Šogad uz autoceļiem remontdarbu ļoti daudz. Uzstādītas pagaidu zīmes, sastrēgumi, dažādi ierobežojumi un arī pagaidu luksofori. Diemžēl, kā izrādās, liela daļa auto vadītāju sarkano aizliedzošo signālu vienkārši ignorē. Tā, ka tā problēma ir aktuāla, to mums pierāda nevien mūsu pašu konstatētais, ko mēs konstatējam strādājot un redzam, bet arī iedzīvotāju zvani un galu galā arī pašu Latvijas valsts ceļu iesniegumi, kuros aicina policija aktīvāk pievērst uzmanību, kontrolēt satiksmi. Ceļu un tiltu būves uzņēmuma pārstāvis Aldis Šaicāns stāsta. Transportlīdzekļu šoferi mēdz aizdomāties un nepamanīt, ka uz ceļa kāds strādā. Viss trakākais, kas ir sarkanā luksofora neievērošana, jo tas rada bīstamību. Pirmkārt, tas, ka bīstamība no cilvēku viedokļa, no darba izdarītā viedokļa. Policiju reizēm vajag. Protams, ka tas ļoti ierobežo vietējos un arī autoceļu dalībniekus, jo tas kaut kādā veidā liek aizdomāties un saprast, ka tiešām tās zīmes bija un viņas vajag ievērot. Visvairāk satiksme ierobežota uz Vidzemes jeb A2 šosejas. Vidzemes reģiona policijā stāsta, remontdarbu posmos autovadītāji visbiežāk pārsniedz maksimālo pieļaujamo ātrumu. Mēs brīnamies un spējam vien nobrīnīties. Ātrumi ir un paliek, un viņi nav mazi, viņi ir lieli. Ja mēs tā skatāmies, tie pārsniegtie ātrumi ir ievērojami. Nav tas tā, kad nedaudz pārsniedz, nedaudz pasteidzos un tā tālāk. Bet tie ātrumi pārsniegumi ir ievērojami līdz ar to. Apšaubam noteikti to, ka cilvēks nepamanīja, neievēroja un tā tālāk. Posms no Raunas līdz Launkalnē ir regulēts ar 4 luksoforiem, tālāk līdz Smiltens un Gulbens krustojumam ar 3. Šajā posmā nesen notikusi sadursme. Mikroautobusa vadītājs, pārbraucot pie sarkanās luksofora gaismas, cietis un nogādāts slimnīcā. Es pats šobrīd nevaru iedomāties tādu ceļu posmu, kur varētu būt tās ceļa zīmes nepārredzamas vai kaut kādā veidā citādi. Viņas tiek uzstādītas aktuālās vietās un viņas ir uzstādītas atbilstoši prasībām. Līdz ar to tā ir vienkārši rupja neievērošana. Jānis Lūks vēl piebilst, diezgan aktīvi par pārkāpumiem satiksmē brīdina tieši iedzīvotāji. Cilvēki zvanīja regulāri mums īstenībā, ka kāds neievēro, kāds brauc pa ātru, kādam ir nodarīta kā bojājumi mašīnām paceļot akmiņas. Uz policistu aizrādījumiem pārkāpēji mēdzot atbildēt, vai tad es kādu apdraudēju? Saņemam zvanus, ka tur un tur pārsniedz ātrumu, ceļa akmeņus augšā, rada bojājumus mašīnām, policija aizbrauc, visi sāks strādāt. Tad sākas nepārtrauktā mirkšķināšana. Apmēram viena sabiedrības daļa puse, autovadītāja puse grib, lai policija kontrolē, bet tepat laikā ir otra daļa apmēram izmirkšķina, ka tur ir policijas klātbūtne. Tamdēļ valsts policija aicina cilvēkus pārdomāt savu rīcību. Pārkāpēji var apdraudēt visus satiksmes dalībniekus. Tostarp satiksmes noteikumu neievērošana ir drauds arī cilvēkiem, kuri uz ceļa strādā. Viņš ir pakļauts tam riskam, ka citi dalībnieki neievēro zīmes un attiecīgi var uzbraukt, jeb arī sabojāt jau paveikto darbu. Smagākas, vieglāk smagas, ja, bet, protams, neizbēgami ir gadījumi bijuši, ka esam pakļauti bijuši tādiem riskiem, un tas tikai tādēļ cilvēku pārgalvības pēc. Šo sezonu viss kārtībā? Jā. Apjomīgi remontdarbi vairāku kilometru garumā arī uz Valmieras, Daugavpils un Jelgavas šosejām. Latvijas valsts ceļu remontdarbu karte rāda, dažviet posma šķērsošanai nepieciešama pat stunda. Tamdēļ aicina plānot ceļā pavadīto laiku un alternatīvas maršrutiem. Santa Adamsone, Mats Musakovskis, Reinis Žagariņš, RTV.